Biedrība Dižavots dibināta 2014. Gadā ar mērķi saglabāt ne tikai pagasta, bet visu Kuldīgas novada unikālo vēsturi. Te savulaik atradušies 7 kuršu ķoniņu brīvciemi, 4 no tiem Turlavas pagastā. Plašāk zināmais un izpētītais ir ķoniņu ciems. Kuldīgas novada pašvaldība no ķoniņu pēctečiem Ritas un Kristapa Tontegudēm pārņēma lietošanā divus īpašumus šai teritorijā – vidusmaujus un kalna ķīkājus. Ar parakstīto līgumu pašvaldība šos īpašumus nodevu biedrībai. Mēs šo ēku apdzīvot un uzturēt un lai kas saka, tur būtu dzīvība, ne tik vien kā statistika, ja, kad, nu, kad tur ir šī vieta un tā. Paldies! Rita Tontegoda atzīst, ka no vidusmauļām aizgājuši, kad nodarboties ar sīkzemniecību vairs nebijis izdevīgi, tomēr daudziem īpašumu pirkgribētājiem atteikuši. Šis ēkas pielietojums nošķiet vispiemērotākais. Tas kultūrvēsturiskais mantojums būtu jāsaglabā, un lai to varētu saglabāt mūsu vienīgā iespēja ķoniņciemā. Jo tur iet garām Kuldīgas aizputes ceļš, tur simtiem atstiņu katru dienu brauc garām un skatās uz to pelēko māju. Nu, jāsakārto. Nu, neaprakstāms tas sajūts, jo šajā tautstarpā mēs esam pirmo reizi, un šādā pasākumā, protams, arī ir, un cik labi ir, ka mums tāda dombiedra radās, kas ar mums kopā ir. Reāli uz otru brīdi apdzīvot ķoniņos ir tikai viena māja, kur ir attālmājas, ja, kur dzīvo Peniķi, Initi ar savu vīru, Juru un ģimeni, un viņi tur no saviem spēkiem uztur un kopi savu īpašumu. Ja. Un tad šis īpašums, kas pieder Tontegoda Ritai un Kristapam, kur nodev pašvaldības apsaimniekošanā, un ar šodienas līgumu mēs nododam tālāk viņu apsaimniekošanā biedrībai Dižavots. Tik arī tas ēka šeit vēl saglabājušās ir. Biedrība piesaistot līdzekļus no dažādiem fondiem apņēmusies 3 gadu laikā uzstādīt gan informācijas zīmes, ēkas izveidot kā dzīves ekspozīcijas, kurām cilvēkus piesaistīt ar dažādiem pasākumiem, piemēram maizes cepšanu. Tāpat viņi vēlas sadarboties ar profesionāliem pētniekiem. Viens apjomīgs pētījums jau nācis klajā Agra Dzeņa grāmata, kurš ķoniņi un citi lēņi vīri Rietumu Latvijā. Šis ir tikai dažas no iecerēm. Tās garīgās vērtības, ja, un ka manuprāt, ka viņi ir kā skolotājiem, kas to vēlētos nodot nākamām paudzēm. Man jau sen gribējās, lai līdzās šim te suitu kultūras mantojumam, lai mūsu novadā tiek nolikts arī ķoniņu kultūras mantojums, jo vērtības te ir. Redzu ceļu, lai var atrast saprāšanu vēsturi labāko un arī draudzieties vairāk ar dažādām kultūrām. Atsevišķi vācu kultūra, kas šeit pastāvēja un kā dzīvo kopā tik daudz simtus gadus kopā ar latviešiem. Un no tiem neviens nebija iznīcināts. Kultūra pastāvēja, tie paši ķoniņi, viņi pastāvēja visi tie simti gadi. Man gribētos atrast to jauno veidu, kā šodien mēs varētu runāt kopā un atbalstu arī no Vācijas. Kurši ķoniņi bija Kurzemes brīvciem iemītnieki, kas bija saņēmuši no Livonijas ordeņa lēņu grāmatas. Par dienestu ordeņa karaspēkā viņiem bija piešķirts virkne privilēģiju un zeme. Tas nozīmē, ka šīs dzimtas neskāra klaušas un gadsimtiem ilga padevība, kā ierasts runāt par latviešiem. Līguma parakstīšanas dienā bija iespēja arī pabūt vidusmauļās, redzēt pirmos savāktos vēsturiskos priekšmetus, parakstīties viesu grāmatā un izteikt savu novēlējumu. Kuršu ķoniņiem ģimene bija ne tikai šai saulē esošie, bet arī tie, kas ir tai saulē. Un viņi vienmēr lūdza palīdzību saviem senčiem, un viņi to noteikti arī saņēma. Jo viņiem bija lielākas ražas, lopiņiem dzima vairāk mazuļu, un citi nesaprata kāpēc. Es domāju tāpēc, ka viņi tiešām lūdza dieviņu un senčus palīgā. Kas te mums atliek? No vārdiem ķerties pie darbiem. Un kas pagātni nepēta, tas nākotni nesvēta. Ilbene Feldolāns Peršavits, Skrundas televīzija.